Sveiki! Ar jums atkal Igors Šeligovs un Dana Černicova. Un šodien bet ļoti svarīgs video par to, kā atbrīvot īkrus kāju apakšējo daļu, kas bieži vien mēdz novest pie ahila saites sāpēm, kā arī neļauj pilnībā izpildīt pietupienu, jo nelaiž celu uz priekšu. Lai masētu īkrus, mēs sākam ar rullīti. Ar rullīti nav tik sāpīgi kā ar bumbiņām. Un līdzīgi kā ar kājām, ar priekšējo daļu, mēs izbraucam cauri muskulim un skatāmies, vai tur ir kāda vieta, kas sāp. Jā, tātad sāpīgās vietas var būt atkal pa vidu vai no sāniem, no ārējā sāna vai no iekšējā. Pagaidām man nekas nesāp. Pagaidām nekas nesāp. Pagriez kāju uz āru. Bet man dibeni jāatpaušā? Tu vari sākt tikai ar to, ka tu piespied kāju klāt. Jā, piespied muskuli. Nav īpaši daudz. Mums liec otru kāju pa virsu. Mazliet kaut kas tāds. Okay, un uz otru pusi, jā, te bija, ja? Okay, un tad, kad mēs atrodam to vietu, tad mēs arī viņu izmasējam, ja? Līdzīgi kā ar kāju muskultūru. Izmasējam vienkārši turam? Izmasējam, tas nozīmē, jā, mēs turam tādu to 1 līdz 2 minūtes, kamēr tā sāpe pāriet un meklējam nākamo. Ar ikriem viņus var vieglāk vēl patestēt, nostājoties uz paaugstinājumu ar kāju pirkstiņiem, nolaižot papēdu uz leju un pavalkot ikru muskulatūru, sajūtot to vietu, kurā tad velk muskulis. Un tad jūs atgriežaties atpakaļ uz rullīti vai bumbiņām un izmasējat to. Kā ir? Sajūtas? Nu tā, jūtu. Nav tā, ka drausmīgi sāp. Ok, un tad mēs varam sākt izmantot bumbiņas, ja? Ja pārāk nesāp ar rullīti. Ja pārāk nesāp, tad, jo ja nesāp, ja jūs teiksim, paši novērtējat to sāpi no 1 līdz 10 uz 3 vai 5, tad visticamāk rezultāti nebūs labi no tās masāžas. Ja? Sajūtām ir jābūt, ka jūs paši novērtējat līdz 8, 9. Arī nevajag maksimāli sāpīgi sev darīt, jo nav jēga vienkārši nodarīt savu sāpes. Doma ir masēt, kamēr atbrīvojās muskulis. Tad tā bija ikru masāža. Ļoti svarīgi cilvēkiem, kuri daudz skrien vai daudz staigā, vai vienkārši jūt, ka nevar izpildīt pareizi pietupienu, tad dažreiz tas ir vainīgais. Kā arī ahila saites sāpes var būt izraisītas ar šo muskulu sēlu. Tas ir šodien viss. Paldies par uzmanību. Tiekamies nākamajā video, kur mēs izskatīsim nākamo muskuļu grupu. Kā vienmēr rakstiet komentāros, kas jūs interesē vairāk. Paldies! Here we go.